Par Latvijas hokeja izlases panākumiem divkāršs pamats priecāties bija Hokeja federācijas valdes loceklim Mārim Martinsonam. Dienā, kad Latvija kvalificējās pusfinālam, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas paziņoja par tās augtās Rīgas satiksmes lietas izbeigšanu. 18. Gada decembrī uzņēmējs Martinsons bija pirmais knaba aizturētais. Viņam sekoja Rīgas satiksmes toreizējais vadītājs Leons Bemhens un iepirkuma komisijas priekšsēdētājs Igors Volkinšteins, kurš izmeklēšanas laikā nomira, un citi. Kratīšanas notika arī pie Rīgas vicemēra Andra Ameriku un vēlāk pie mēra Nila Ušakova. Knabi ir nopublicējis lēmumu par kriminālu procesu izbeigšanu pret visām iesaistītajām personām. Tajā var izlasīt, ka aizdomas bija par kukuļošanu un noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju Rīgas satiksmes trolejbusu, autobusu un tramvaju iepirkumos. Sākotnējie pierādījumi deva pamatu uzskatīt, ka iesaistītās personas vienojušās sadārdzināt līgumus, lai 5% atvēlētu kukuļiem Rīgas satiksmes un iespējams arī Rīgas domas amatpersonām. Neilgi pēc aizturēšanām knap priekšnieks uz izmeklēšanas iznākumu raudzījās pozitīvi. Jā, drīz rezultāti es noteikti šeit nesolītu, jo ir nepieciešama arī ārvalsts tiesiskās palīdzības lūgumu, kuri, nu, kā mēs zinām, bieži vien nenotiek varbūt tik lielā ātrumā, kā mēs vēlētos. Bet es teikšu tā, ka arī šajā stadijā, kādā kriminālā procesa izmeklēšana ir, es uzskatu, ka ir jau ļoti liels darbs ieguldīts arī pagātnē, pirms jau krimināla procesa ierosināšanas. Un skatāmies pozitīvi. Knab rīcībā bija gan kratīšanās izņemtie pierādījumi, gan ierakstītas sarunas. Piemēram, kādā no tām Bemhens norādīja Volkinšteinam, ka nevajag steigties ar dokumentu parakstīšanu, jo nav panākt vienošanās kādā svarīgā jautājumā. Es tā sapratu, ka drīkst slēgt vienošanās ar gan ar poļiem, gan čehiem tad? Nu, pagaidām nē. He. Nav atbildes. Ne ar vieniem tad, jeb kā? Nu, nav par, ne par vieniem nav atbilde. Nē, nu skaņošanā var ielikt. Man jau ir atnācis arī papīrā, bet nu viņš pagaidām pastāvēs. Savukārt citā sarunā kafēnīcā Valdemāra ielā Volkinšteins uzklausīja Martinsonu. Klausies, mums ir vajadzīgs, kāda tā schēma būs. Tiek dibināta akcijas sabiedrība, kurā akcijas sabiedrībā būs īpašnieks, ir nosaukums un kaut kāds... Jā. Izmeklētāji pieļāva, ka kukuļu maksāšana un legalizācija notika divu dažādu schēmu ietvaros, un naudas plūsmu esot organizējis un kontrolējis Martinsons. Knab lēmumā minēts, ka visticamāk daļa no kukuļu maksājumiem tika veikta 15. Gada martā, kad apmēram 500 000 eiro pārskaitīja 5 dažādiem uzņēmumiem Ķīnā. No knab dokumenta izriet, ka otra tā sauktā jaunā schēma paredzēja Latvijā nodibināt uzņēmumu, kuram skaitītu naudu gan par tramvaju servisu apkalpošanu, gan kukuļiem. 18. Gada sākumā tika nodibināts uzņēmums Tram Service. Tā pastarpināts līdzīpašnieks, viens no lietā aizdomās turētajiem, tagad jau nelaiķis Aleksandrs Kriačeks pratināšanās liecināja, ka Martinsons bijis cilvēks, kurš faktiski vadīja visus iepirkumus Rīgas domē. Martinsons saistība ar Rīgas satiksmes iepirkumiem noliedza. Atzina, ka pazīst atsevišķas iesaistītās personas. Piemēram, ar Bemhenu esot labi draugi, kopā atpūšoties un viņus saista basketbols. Pēdējos gados nekas neliecināja, ka knaba izmeklēšana kustas uz priekšu. Neilgi pēc apstiprināšanas amatā ģenerāla prokurors Juris Stukāns solīja ar knabu un prokuroriem runāt. Līdz šodienai sabiedrība nevar saprast, kāpēc vajadzēja izskratīt Ušakova dzīves vietu, un neviens nevar pateikt atbildi, kur tad ir tas rezultāts. Pagājušā gada nogalē Stukāns jau apstiprināja, ka izmeklēšana aprausies Ķīnā. Es pirms gada taisies atceros, kas notiek ar to lietu, tur knap stāstīja, kā vēl tur gaida dažādus starptautiskās palīdzības lūgumus, bet nu, tur jau daži jau figuranti ir miruši jau tajā lietā par šo laiku. Dievs viņus ir sodījis. Nu, mēs vēl nezinām, vai viņi ir vainīgi arī tagad tā juridiski šobrīd. No, katrs zina, ko viņš ir darījis. Tagad izmeklēšana izbeigta pret visiem 7, kuriem bija tiesības uz aizstāvību. Knab izmeklētājs Andrejs Lisenko lēmumā pamatoja, ka netika iegūti pierādījumi, kas ārpus saprātīgām šaubām norādītu uz noziegumiem, kā arī neizdevās identificēt kukuļu gala saņēmējus.